Un ieraudzīja ēzeliem, tā kunga eņģeli, un nogūlās zem Biljāma. Un iedegās Biljāma dusmas un sita ēzelieni ar nūju. Tad oriģinālā bija, kā es jau teicu. Biljāms pievieno sist, un kunga eņģels pievieno virzīties uz prieku. Nu, varētu teikt arī tas, lai beidzot taču viņu ieraudzītu. Nevis ieraudzītu kā pretinieku, kā satanu, bet kā to, kas viņu pasargāt vēlās. Un kā ar mani notiek. Kāds ebreja rabīns komentārā pielieto šo tādu pātags un preņik metodu. Knut i prjaņik, viņš tāds esot. Un es tādu paskatījos, kur internetā pameklēju, kas tad, ko tas nozīmē. Un tā esot plaši pazīstami, kā divu iedarbības metožu apvienošana. Negatīvā, tas ir pātāk stimulēšanai, prjaņiks. Un angļu valodā, karot and stick, burkāns un nūja. Starpstībā ēzeli, tas mums pazīstamāks. Nu, tagad padomājiet par savu ēzeli, ja? Un burto burkānu, kur es gribētu sasniegt, bet es uz to ēzeli jāju. Pats esmu tas ēzels, it kā uz tā jāju, bet tas burkāns visu laiku tur priekšā. Nu, tad tās tāds. Jā. Un atvēra tas kungs ēzliens muti. Un tā sacīja Biljāma, tad 28. Ko es esmu tev darījusi, ka tu siti mani jau trīs reizes? Un sacīja Biljāmas ēzelienē. Kāpēc? Tāpēc, ka tu ņirgājies pa mani. Ja man būtu zobens manā rokā, ka es tevi nokautu. Un tur iestarpināt vārdu, lai saprast. Tā, ka es tevi tagad nokautu. Un vārds, kas tulkojumā ir ņirgājies par mani, var iztulkot arī ņirgājies manī. Bī manī. Taču neviena ebreja tulkojumā šādu variantu neatrod. Vismaz man pieejamos. Ja ņirgājies manī, tad tas ir dialogs pašam ar savu ēzelienu. Ja to padomāji. Par to ir vērts padomāt, jo tieši šis kāpēc tur ir bija, nevis Torā ielikts tieši, bija manī. Iespējams, ka to var savienot ar Zehairis 9.9 sacīto, ja, par šo ēzulienu. Priecājies no sirds, nu tur ēzulienu nav, priecājies no sirds Cijāns meita, Gavelē Jeruzalēms meita. Redz, tavs ķēniņš nāk pie tevs taisnīgs, tavs palīgs, viņš ir miermīrīgs. Jāj, uz ēzeļa mātes kumeļa. Nu, šeit ir es nav izmainīts, ja praktiski būtu ēzelienas dēla, Ben Atonot. Jo tad jāpiemini Midraš par savu ēzeļu, Hamor. Savas materiālās būtības apsardošana. Homēr matērija, Hamor ēzerus. Abiem vārdiem vienu sakni. Hamor. Un, nu, tur ir ko par to atkal tālāk padomāt. Vēl vārdi ar šo sakni, teiksim, ja, Hemar, māli, Hemēr, vīns, Hamar, ēzeļ dzinējs. Viss rakst vienādi. Tikai patskaņas, jā. Tātad. Kā uz to skatamies? Nu, daudz to ir par šo. Jo vīns ir arī jaini, jā. Bet šis ir, te ir arī hemer. Arī ir vīns. Nu, es nezinu to atšķirību šobrīd. Un gudro komentārs. Midraš pasveitro
šo stāsta sarkastisko elementu. Biljāms jāja, lai iznīcinātu tautu ar lāstu palīdzību. Tas ir ar lūpām vai muti, ja? Pī. Bet iespaidot ēzlienu ar vārdiem nespēja. Viņš vēlas ņemt zobenu. Ivritā šis midraša sarkasms ir vēl spēcīgāk izteikts, jo ivritā zobena asmenis saucas pī herevi. Zobena mutes vai lūpas. Pī. Ja varot, uz tā mečā. Un šo sakarību saprot kā būtiskāko. Tas ir zobenu un lūps, muti uztver kā savstarpēji papildinošas lietas. Biljām vēl izmantot muti kā zobenu uzliekot lāstu. Noved pie tā, ka eņģelis ar zobenu aptur Biljām muti. Turklāt tas vēl speciāli atgādināts, kad par šo zobenu. 31.8 ir, kad Biljām Beor dēlu viņu nokāva ar zobenu. Tādēļ, ja cenš lietot muti kā zobenu, tā tiek apturēta ar īsti zobenu. Un šeit visur ir tieši tas pī. Kunga mute, pī. Ja? Zobena mute, pī. Mana mute, pī. Ko izsaka. Un tad labāk varbūt izpratīsim šos vārdus. Teiksim, ahla herev, zobens rī. Tie ir vairāk kārtīgi pieminēti Jirmejahu grāmatā. Un vēl kādā tur bija. Bet tieši šis zobens rī, ja? Nu, ar ko liekas, nu kā zobens rī, kāpēc tieši tāds tulkojums, nu, tad tieši par to aizdomājoties redzēt, bet ja zini, ka šī zobenam ir lūpes vai mute, ja, oriģinālā, tad ir, ar ko viņam rīt, teiksim, nu. Tāpēc ir pa šī kā man mute, vai es viņu reizē arī neizmantoju kā zobenu, kā, lai kādam kādu tur, nu, tad nolādēt, vai varbūt vai vēl kaut kā citādāk. Arī to var sacīt. Un sacīja ēzlienu Biljāmam. Es taču esmu tā ēzlienu, uz kuras tu esi jāis no sākuma, līdz šai dienai. Vai ieradums, vai man ieradums parasti darīt tev tā? Un viņš teica, nē. Un atvēra tas kungs Biljām acis, un viņš ieraudzīja tā kunga eņģeli stāvam uz ceļu, un kailis zobens viņa rokā. Un viņš paklanījās un nometās savu vaigu. Rambans komentē. Visur gudrie pasvītro, ka eņģeļi redzēšana tas nav pravietojums. Tie, kas redz eņģeļus un sarunājas ar viņiem, nav pieskaitām pie praviešiem. Tā ir atklāsums, kas sauc atvēršanu, kā rakstīts, un atvēra tas kungs Biljām acis un viņš ieraudzīja tā kunga eņģeli. Tāpat sacīts ir 2. ķēniņš 6.17. Un atvēra tas kungs acis jauneklim un viņš redzēja, lūk, kalns pilns ugunīgs zirgu un ratvis apkārt ap Elišu. Vēl arī Hagarei atvēra acis un tā ieraudzīja ūdens avoti, ja, tas bija Bereši 2.19, tur atkal ir atvēra acis, tas nav pravietis, un tā Rambans saka, ja. Un viņš turpina, ja Biljāms būtu bijis pravietis, tad nebūtu bijis vajadzība pēc atvēršanas. Tā tiek runāts tikai par tiem, kas nav sasnieguši pravietisko pakāpi. Tas, ka Biljāms par sevi saka, kā man sacīs tas kungs, ja. Savu redzējumu viņš, kur viņš sasniedz ar māģijas parīdzību, tas bija, viņš nosauc par tā kungu vārdu. Ja ko šo grāmatā taču sacīts, pareģis Biljāms Beor dēvs. Nu, var piekrist šiem komentāram, var nepiekrist. Es gan vairāk sliecos nepiekrist, ja. Jo arī no sākuma es jau nolasīju arī, nu, ko Aleks tur teica, ja, tad arī ir tomēr, ka
Jo viena daļa tomēr saka viņi. Lielākā daļa, nu, tas nevis lielākā daļa, bet daļa komentētājs saka, ka viņš bija pravietis. Un es sacītu abiem taisnību. Sevišķi, ja lasām 24. Nodaļu, kur Bileams nemeklē zīmes, ja? Bet Dieva gars nāk par viņu. Un arī Rambans tomēr arī šajā momentā saka, ka šajā momentā viņš ir pravietis. Tātad viņš dala šīs domas vienā vietā ir pravietis, citā nav. Kad, nu, to varētu arī teikt, es domāju, ka tas kā, kā Mošeika bija, ka viņš ņēma no savu garu, un, kad jau sasaucos vecais, un tie 70 vecai saņēma garu un pravietoja, runāja kā pravieši. Un pēc tam pazūda. Tad viņi tikai uz to īsu brīdi tiek iedots šis pravietojums. Nu, vēl tik tālu man ir vēl tas 35. Šis bija tā 31. Bija 32. 33. Jā. Vēl tie man ir iztulkoti. Precīzāk, jā. Un sacīja viņam tā kunga eņģels. Par ko tu siti savu ēzlienu jau trīs reizes? Lūk, es izgāju par pretinieku. Atkal, šeit ir Le Satan. Tev nostājos par pretinieku, jo izkropļots tas ceļš pret mani. Un ieraudzīja mani ēzlienu un nogriezās. Mana paiga priekšā jau trīs reizes. Ja nebūtu nogriezusies no mana vaiga, tad es arī tevi būtu nogalinājis un viņu atstājis dzīvi. Un redziet, šeit es neatrādu nevienā tulkojumā, kad mana vaiga priekšā. Ja? Un tad, ja es paskatos uz to, tad kas tad ir? Un tur var tikai, ko tad tur var pateikt, kamēr tas vaiks, tā kunga vaiks ir apslēpts, kā pirms tam mēs pārunājām, ja, tad par to ir rakstīts 35. Mošē grāmatā, tad Dvarim 31.18. Tas ir tas galvenais. Latviešu valodēs noteikti paslēpšu savu vaigu, bet ivritā ir precīzāk. Astēr, astīr, panaib. Apslēpdams, apslēpšu savu vaigu tanī dienā. Jā. Tieši šī dubulta apslēptība, kā es jau teicu, tad rabīns kāds komentējuši, tā ir dubulta apslēptība. Un tas apslēpts ir fakts, ka šis vaigs ir apslēpts. Un es tagad tā arī domāju, vai tas rabīnam šis fakts ir atklāts tas vaiks vai nav. Nu, Rambans šeit kaut kur komentēja tādu komentāru rakstu, kad ir grūti izprast citam, kas nav pievienojies toršu noslēpumam, tas neizpratīs. Un, tātad, un arī par Rambanu tomēr viņš laikā ir tomēr, nu, es saskatu, kad ir tas vaiks viņam atklāts. Nu, un atkal, ja skatāmies, teiksim, uz komentāriem, ja tad komentārs, kas tad ir? Nu, diemžēl es ivritā nemāku izlasīt vēl tik labi, lai es izlasītu ivritā tos komentārus, jo atrast droši vien, ka var kaut kur, ja? Bet tas, kurš ir tulkojis, tas izvēlas šos komentārus, kurus viņš tulkos un kurus nē. Un ir tādi interesanti nianses. Kad es paskatos, kur tad ir vis tie labākie tulkojumi, teiksim, tas ir tie komentāri par viņu vaigu un tā tālāk par eņģelgam, tāds pat vārds kā visaugstajam. Un tie ir šmot otrajā mušē grāmatā. Un ja es skatos tālāk internetā, kas tiek ielikt, internetā arī to liek iekšā, tos var ir šie Rambana komentāri. Ļoti liela daļa, gandrīz viss ir, bet par viņu vaigu tie netiek likt iekšā.
Tas ir interesanti, vienkārši interesanti. Tas ir to grāmatu, viņi var likt, bet atkal, kurš ir tas, kas izvēlās, kurus komentārus likt? Viņi klāt ir pielikts ar šo te, nu, atļauju, mēs ieliekam šos komentārus. Pierakstīts. Bet tie komentāri nav. Un man reiz bija tāda, kādiem brāļiem bija kopā tur tors stundas, un es perfekti pārrakstīju no šīs grāmatas tos komentārus, jā. Un aizsūtīju, nu, mums taču tas būtu ļoti svarīgi šos, tieši mums par to paprunāties un viss. Un atbildi bija, mēs tors stundā nepiedalāmies. Atbildi man nav vēl šai dienai, teiksim. Es kaut kad internetā vienā otrā vietā es ielieku šo komentāru, kadreiz par to vaigu no Ramban komentāriem, tur šajās, tas ir, ja šo mācekļi, tur Facebookā ir tāds, učiņiki, ja šo, un tur uzreiz man kāds tāds interesēts uzreiz, pažāstīja Stočnika atkuda. Nu, tā es saku, nu, Stočnika tā v internete nietu, ja perepisā knjigu. Nu, ar to jau pietiek. Viņš jau pēc tam jau var meklēt, viņš jau var meklēt to grāmatu. Nu, ar to es domāju, šodien beigsim, un viss tas kopā, es domāju, ka te daudz ko var tieši ieraudzīt, kad tā kunga eņģels Malach Elohim, kas runā, tā kunga sūtnes, kas runā uz Bilēm, tas ir tas pats, kā teikt, nu kā, Mašjah mūžības valstībā, mūžībā. Pirms viņš nāca uz zemes kā cilvēks, kur viņu nosauc par Ješo. Jo viņš izglābs savu tautu no viņas grēkiem. Un ja mēs nelasam to un neredzam to, kā Ješo teica, ja jūs ticēt, Mošē, jūs ticēt arī man, jo par mani viņš rakstījis, tad, nu, tu jau nevar to izlasīt. Nu, un šeit jau arī ir Biljām pravietojums jau ir arī tur par zvaigzni, ko es redzu, kas celsies no Jākova. Ja, tas jau ir, tas bija 24. Nodaļā, ja, nu, un, te jau arī ir komentārs, arī tur ir Rambans tur komentē, ja? Un šis te septiņpadsmitā pantā, 24. Nodaļā, es viņu redzu, bet ne tagad, es viņu novēroju, bet ne tūmā, zvaigzni ņems sev ceļu no Jākova. Tad zvaigzni ņems sev ceļu no Jākova, un no Izraela celsies septers, tas sadragās Moāva deniņas un nopostīs visus šeta dēlu pamatis. Un Ēdoms kļūs par savu ienaidnieku īpašumu un Seiru to par mantojumu saviem pretniekiem, bet Izraels pieņems spēkā. Un no Jākova izies valdnieks, kas liks nogalināt tik vienu no pilsētas izgnējušo. Nu tur šo es neesmu tomēr nepaspēju paskatīties, jo man tā ieinteresē šī 22. Nodaļa, ka es nevarēju pārtraukt turpināt to, jo tie jauni atklājumi, kas ir, kad, ja tu redzi, ēzelienu manī, vai viņi ir ārpusē, vai iekšpusē, nu, vai patiešām tas runāja, vai tikai tā ir šī, tād, kā es zinu, ka man ir bijusi šāda saruna, teiksim, ne ar ēzelienu, bet ar tā kunga, nu, ar to kungu, tā kunga eņģeli, un atbildes man ir bijuši nevis no ārpusē, bet iekšpusē, tad Nu, to nevar nodot citam, to nevar, tas ir, un ja es kaut kur sāku kādam to teikt, ka es dzirdu tā kunga balss, kā es kādreiz teicu, es tā humoru pēc, es vienmēr pieminu to, bet tas no dzīves ir, tas nav kādai, un viņi stāku stāstīt, ja, un viņi es kā tu dzirdi, nu viņi strādāja pa māsiņu tādā slimnīcā, kur ir roka tur tik no ārpuses durvīm, ja? Un tad
Tāpēc viņi tā uzmanīgi jautāja. Nu, tad man arī uzmanīgi bija jāatbild, kā nu es rakstu un te, lasu un te es dzirdu no šitiem rakstiem. Jo viņai jau tur daudz aiz tām durvīm ir tāda, kas dzird ne tādas balsas vien. Bet nu, tagad arī beigsim atkal ar Ārona svētības vārdiem. Kā tas kungs ir rips svētīt savu tautu un arī mūs, un bet tas kungs mūs svētī. Jevrehehā Adonai vishmerehā. Jair Adonai panai elehā vihunehā. Isā Adonai panai elehā vēsemrehā šalom. Šalom, lai jums no tā kungi Izraēl Dievu un visiem jūs mīļiem. Šalom.